Sveicināti, cienījamie saki, punkts LV fani. Šodien vēlējos parunāt nedaudz par trīs dogmām, tādiem cietiem aizspriedumiem, kurus dzirdot nereti mēs kratām piekrītoši ar galvu, noņurdam arī dzem piekrītoši, bet kur patiesībā vairs jau nav taisnība. Savukārt tas, ka šie aizspriedumi vai dogmas ir nepareizi, bet mēs vēl neesam to aptvēruši, tā plaši un, teiksim, neesam pieraduši pie tā, nosaka acīm redzot arī, zinām, mūsu secinājumu, nu, kļūdainu. Un pirmais aizspriedums ir tas, ka mēs esam pieraduši uzskatīt, ka pasaules iedzīvotājs skaits pieaug strauji un drīz vien mēs sasniegsim pārdzīvotības stadiju. Otrs aizspriedums vai dogma ir tas, ka kapitālismā, liberālismā, demokrātijas un tā tālāk ietekmē cilvēki vairs nav tik reliģiozi, kā tas bija 100 gadu atpakaļ, neiet uz baznīcām vai uz tempļiem. Un trešais aizspriedums ir tas, ka teiksim, ekonomikas sabiedrības attīstība lielā mērā balstās uz zinātisku tehnisko progresu vai izgudrojumu. Tas pirmais aizspriedums par pasaules iedzīvotāju skaitu pieaugumu pārstāja būt taisnība sākot, no es teikšu, no 21. Gadsimta paša sākuma. 1960. gadā pasaulē bija 3 miljārdi iedzīvotāji, 2000. Gadā bija 6 miljārdi iedzīvotāji un vidēji, principā, 1 miljārds nāca klāt 13 gados. Kopš 2000. Gada iedzīvotāju skaita pieaugums ir palielinājies, un patiesībā mēs šogad, 2010. Gadā, esam sasnieguši to pieaugumu līmeni, kas bija 1972. Gadā. Pie tam pie toreiz pie daudz zemākas tās augtās bāzes. Pat ekstrapelējot vai redzot tālumā, teiksim, 100 gadu perspektīvā, visdrīzāk pasaules iedzīvotāju skaits nepārsniegs 10 miljardus. Vēl vairāk ir demogrāfu, kas prognozē, ka tas patiesībā pat apstāsies ap 50. Gadu pie 9 miljārdiem. Savukārt, lai tos 9 miljārdus sasniegtu, to 9. pēdējo miljārdu mums vajadzēs 23 gadus. Proti, ir nepareizi domāt, ka cilvēku skaits pasaulē pieaug strauji un ka mēs drīz vien sasniegsim pārdzīvotības stadiju. Nekā tam līdzīgi, iedzīvotājs skaits apstāsies. Pieaugums apstāsies. Tas skaidrojums ar vispārēju dzimstības kritumu visās pasaules valstīs bez izņēmuma. Proti, tas otrs paradoks, par ko daudz runā, ka pieaugot labklājībai pārsteidzošā kārtā, visur samazinās dzimstību. Visur. Vienalga Eiropa, Āzija, Āfrika vai Latīņa Amerika. Šī ir virkne seku, bet par tām pašā noslēgumā. Otrs priekšstats, kas ir maldīgs, izrādās ir maldīgs, ir tas, ka zinātniski tehniskajam progresam un ekonomikai pie attīstoties, ja cilvēki vairs tā, nav tik reliģijos kā agrāk. Tas arī dzem nav taisnība, patiesībā kā vērtē gan demogrāfi, gan sociologi, gan reliģijas pētnieki, tad pēdējā 10 gadu patiesībā ir bijis bezprecedenta renesāns reliģijas uzplaukums. Tiesa, jā, tas neatiecās uz Eiropu, patiešām, bet visā pasaulē pieaug gan kristiešu, gan musulmaņu, gan citu konfesiju, sektu, novirzienu piekritēju skaits. Joprojām kristieši ir vislielākā, musulmaņu skaits pieaug nedaudz ātrāk kā kristiešu, bet tas vēl ilgstošas, nesasniegs 32-33%, kāds tas ir kristiešu īpatsvars pasaulē. Lielākais pieaugums ir ārpus Eiropas, tas ir Latīņa Amerika, Āfrika un it īpaši Āzija, kurā kristietisms kļūst populārāks tādās valstīs, kas agrāk bija zem komunismu, kā piemēram Ķīna. Un tur mēs varam redzēt patiesībā ar vienu lielāku cilvēku skaitu, kas uzskata sev par kristiešiem, piekopja rituālus. Tādējādi, es domāju, arī ir pārspīlējums domāt, ka musulmaņi kaut kā pārņem reliģisko pasauli vai vispār pasauli. Tā nav taisnība, ka kristiešu skaits joprojām ir liels un saglabājas liels un turpina pieaugt. Tam arī ir sekas attiecībā uz kādiem citiem priekšstatiem, bet to varbūt kāda citreiz. Un trešā lieta ir pa zinātnisko tehnisko progresu. Patiesībā skatoties uz ziņojumiem, kas tiek pašlaik rakstīts par to,
kas notiek zinātniem, kas varētu notikt, viņus vienot, tos ziņojums vieno vienādu kopēju sajūtu, ka neviens praktiski vairs nesaprot, kas tur darās. Ja? Cik tālu, kas ir aizgājis, uz kurien, kas velk, kādas ir sekas. Vienas puses ir, protams, fantāziju pārsteidzoši ziņojumi par to, ka, piemēram, sintētiskās bioloģijas speciālisti ir spējuši sasintezēt dzīvu šūnu. Patiesībā atrodoties no viena soli no dzīvības sintezēšanas, kas visu laiku ir tikus uzskatīta ne jau par cilvēciskās jomas fenomenu, vai enerģijas pārstūtīšanu 100 vairāk kilometru attālumā bezvadu formātā, kas ļauj, piemēram, Japānas valdībai uzskatīt, ka 25. Gadā viņiem izplatījumā būs satelīti, kuri saules enerģiju akumulēs baterijās un sūtīs bezvadu formā lejā uz Zemi. Kam tā, kādas tam sekas ir enerģētika, mēs tīmēr tikai iedomāties. Un tā tālāk, bet tā sajūta ir tāda, ka neviens īsti nesaprot, kādas no tā visu konsekvences. Piemēram, gan sintētiskā bioloģija, gan nanomašīnu izmantošana veselības aprūpē varbūt neprognozējums sekas attiecībā uz slimību, mutāciju. Tādas slimības, kuras patiesībā rastos tikai tam dēļ, ka mēs esam iegājuši šajā laukā. Nevis tāpēc, ka viņām vajadzētu dabiski būt tur. Es varētu radīt ar tehnoloģiskiem risinājumiem blakus efektu slimību formā, notiek visu laiku mutācijas, ja, kuras mēs vispār neiedomājamies kā ārstēt, bet tās skartu mūs ļoti grūti prognozējumā un neparedzamā formā. Un tā tālāk. Proti, situācijā nonākas, ka tas priekšstats, rietuma pasaule, es nezinu, attīstītā pasaule, lielā mērā balstās tehnoloģijām, ir maldīgs, tas pārsvarā saistās ar piedāvājumiem patērētā jomā ar kompjūteriem un telekomunikācijām, bet lielā vairumā savā īsti vairs neadekvās, jo tā kustība ir diezgan neorganizēta un grūti vadāma. Kāds no tā viss izdarīt secinājums un kāpēc vispār par to domāt? Es par tām visām lietām nenošu, bet parunāšu par vienu, proti par šo iedzīvotāju skaitu. Redziet, mūsu priekšstatos par attīstību vienmēr bija sajūta, ka katrs gads nes kaut ko vairāk. Ja cilvēku skaits nepieaug vairs, bet pat, zinām, mērā sāks stagnēt, tad priekšstat par to, ka, piemēram, IKP arī vajadzētu katru gadu celties, kļūst arvien apšaubāmāk un apšaubāmāk. Patiesībā mēs jau tagad to redzam, ka pie ļoti augsta attīstības līmeņa IKP pieaugums 1% jau ir fenomenāls. Ja? Tāds valstis ir laimīgs, ka viņām ir tepat Eiropā blakus 1-2% IKP pieaugums. Pie iedzīvotāju skaita stagnācijas un iespējams pat turpmāk samazināšanās, mēs vairs nevarēsim skatīt uz attīstību kā pieaugumu, vai vēl trakāk, kā kāds grib, tad IKP saglabāšana iepriekšējā gada līmenī būs nenormāls sasniegums. Tā vietā, lai, teiksim, ciestu IKP samazinājumu, dēļ vienkārši tā, ka strādājošo skaits samazinās, dēļ demogrāfijas. Un tas acīm redzot mainīs to domāšanu cauri sektoriem. Piemēram, finanšu sektors dabiski liek savu peļņas normu saistībā ar pēc noklusējuma IKP pieauguma to sajūtu vai ideju. Jūs vienmēr domājat par savu darbību attiecībā uz IKP pieaugumu. Un ja IKP nepieaug, vai pat samazinās, tad mainās arī tas, kā, piemēram, finanšu sektors sevi vērtē, pozicionē un strādā. Es mums nerunāju par citām lietām, es mums nerunāju par to, ko nozīmē vērtēt attīstību. Un visbeidzot, es domāju, ka pie šīs te apziņas iespējams valdība, kurā piedāvā nevis tērēt vairāk, bet cirst, griest un taupīt, var pēkšņi izrādīties tā prātīgākā valdība. Bet tā pareizāk rēģē uz kopējiem ekonomiskajiem likumsakrībām. Jā, tas varbūt nav tuvāko gadu jautājums. Iespējams, ne pat tuvākais 10 gadus jautājums. Bet tas, ka fundamentāli priekšstats par to, ka ekonomika iet uz augšu, viss griežās un progresē, ka tas vairs tā nav. Es domāju, ir diezgan būtiski tāda apziņa, ko ir vērts sāk saprast un skatīties, kādas konsekvences no tā ir dažādās jomās. Lai jums veicās!